Čau! Es tev esmu šitā. Čau! Šis ir tieši tev skaistumā. No tete visai ģimenei. Tur jūs varēsiet tev veikalā izvēlēties kaut kādas gadžetiņas. Būdu paņem dāvanu. Tu kā vīrieši pats varēsi izvēlēties, ja? Ko pēc tam gribēs apskatīties? Lūdzu. Jā, ūdus. Un kur mazais? Tā ir lampa. O, redzi? Baigi labāk. Kā tad paiet tā tava diena? Taisu vēst, mazgāju grīdas, vācu Lego. Tad pa vidu es mēģinu kaut ko, nezinu, izdarīt ar mūziku. Uzrakstīt kādu dziesmu tekstu. Vai... Tā te ir kaut kāds mūzikas instruments? Tā man ir akordeons un neko ūdra vecā ģitāra. Trīs vakars nedēļā, tad es mums tieku uz treniņiem, tā man izklaida. Sestdienās man ir skaipā ķīniešu valoda. Tas vēl kā es atpūšos. Varēju izvēlēties kaut kādam ķīniešu rokdarbiem vai kaut kādiem tur kraftiem, tur, ko tu iemācies darīt, un es izvēlējos tā kā šo ķīniešu papīru griešanas tehniku. Un man tik šādi iepatikās, tas ir ķīniešu zodiaks, un es tagad katru reizi, kad es skatos, man viņš tā patīk, man liekas, man tik forši. Tas tā kā ABCD jāpāram. Pagaidām mamu, jā? Es bez Vladimira izpārts, ka bez rokās. Cik tas ir? Vladimirs un tas ir abotējis Naiebrēdā. Tu arī viņi zini, tēti? Ko? Jā. Tu jau ar tēti var bez mazliet sacensības taisīt. Tu uz riteņa. Un tad kurš ātrāk? Es. Ir labi salītē. Kā tev ar mūziku tagad sanāk? Mēs tad rakstām dziesmas studijā. Grāmata arī man uztapusi. Tagad ir izdevniecībā gaida iznākšana. Un grāmata saucās? Ielu muzikantu piezīmes. Mhm. Faga. Tā, tā, tā! Sveiciens no Amorales. Kas tas ir? Mīļā Ilona, tu esi brīnumaina. Es apbrīnoju tavu spēku. Lai tev maigums un spēks šajā džemperī Amorale, Ines. O, paldies! Baigais paldies!